Vēju varikoze nav tikai kosmētiska problēma, tā liecina arī par virspusējo vēju mazspēju. Pie ārsta pacienti atnāk, kad ir jau nopietna saslimšana. Tuska, smaguma sajūta kājās, ādas pigmentācija, trombi, trofiskas čūlas un tā tālāk. Vēnās ir vārstulis, kas asinīm ļauj virzīties uz sirdi, bet neļauj plūst atpakaļ uz kāju. Ja virspusējās vēnes ir paplašinātas, vārstulis tās vairs nevar noslēgt. Asinis pa šīm vēnām stāvot vai sēžot var plūst arī pretējā virzienā. Tā pieaug venozais spiediens apakšstilbā un papildus tiek noslogotas dziļās vēnes. Dziļās vēnes kādu laiku tiek galā ar papildus slodzi un varikozās vēnes īpaši netraucē. Šāds stāvoklis var saglabāties gadiem ilgi, bet diemžēl arī šajā laikā apakšstilba ādā, zemādā un dziļajās vēnās notiek hroniskas izmaiņas. Varikoze lēni un neatlaidīgi bojā kāju, tāpat kā dažādas izcēlesmes kāju tūska. Ārstēšana ir atkarīga no precīzas diagnostikas. Savukārt diagnostiku veids ar dupleksa sonoskopijas palīdzību, kur precīzi tiek noteikti bojātie vēju posmi. Ārstēšanai jābūt racionālai un pēc iespējas mazāk traumatiskai. Patreiz izmanto endolumenālas ārstēšanas metodas. Tur iedarbojas uz vējas sieniņu ar lāzeru enerģiju, tādā veidā panākot vējas sieniņas iekšējā slāņa destrukciju, un tas vēja aiziet ciet. Savā praksē es pamatā izmantoju lāzeru, jo tā ir pārbaudīta un uzticama metode, un es uzskatu, ka tā patreiz arī ir labākā. Vēju varikoze tas nenozīmē, ka uzreiz ir steidzami jāveic vēju operācija. Var izvairīties no tālākām komplikācijām, valkājot kompresijas zeķes. Vēju operācijas praktiski viss patreiz ir ambulators. Pacienti izoperē pārsieni, pacients dodas mājās. Daļā gadījumā nākamā dienā jāierodas ir uz pārsiešanu. Tāpat pacients atrādās vēl 10. dienā pēc operācijas un 30. dienā pēc operācijas. Tas tai gadījumā, ja tiek operēta arī sānu zāri. Ja tiek operēta tikai maģistrālā zemādas vēna, tad pacients atrādās 10. dienā pēc operācijas, mēnesi pēc operācijas un 3 mēneši pēc operācijas. Patreiz es pieņemu gan sesijas, gan braucu uz pieņemšanām uz Limbažiem, uz Madonu, uz Alūksni. Plānoju, ka tuvākā laikā organizēt pieņemšanas arī Siguldā. Laikus konsultējieties ar vēju speciālistu, kopīgi izlemiet par jums piemērotāko palīdzības veidu, saudzējiet savas kājas.